Kā tev iet? Strādāju, rakstu diplomu darbu. Nu, varbūt tu gribētu uz kino nākt ar maniem? Nu, nav laika. Nu, bet tad es ceru, ka tu vismaz kārtas nespēlē. Nē. Rakstu diplomu darbu. Nu, čau. Tu stāvi noklusis un grib, te tukši ir kalni. Tur fiksējās zaļais rīts, ko sniedzi nu to, kas tukšu un cauri. Tur guļ aizmirst, neaizskāp, pilieni. Tikt un šūsāt. Telpa slēp sevī noziegumu, nelaiž ārā spēlēties. Mazs bērns puķu dobē pēta kukaiņus, dzird izmisīgus saucienus. Ai, māsiņas, turaties, drebēt sākat vaidīties. Nāks cilvēks, cirks cilvēks, pārdos mūsu miesas. Dāvās mums prom kā balviņas, viņš ostīs mūsu galviņas, priecāsies par līķīšiem, pateiksies saviem vīriešiem. Kur lai ņemu vīrieti, kas mani apsveiktu par to, ka esmu es, kas piedzimu? Māte stāstīja, man visu mūžu skolā mācīja, ka vīrieši no puikām taisa tieši armijā. Un ko man tagad saprast, ka armija dara to pašu, ko vagīna? Vagīna ir tikpat laba armija kā armija vagīna. Armija, vagīna, armija viss viens, kad puikam uzdevums par vīrieti. Bet es negribu būt vīrietis, ne vagīnā lienot, ne armijas dubļus brienot. Man televizors teica. Visi vīrieši ir cūkas. Meiteni tomēr uzvarēja. Nezinu, kādu prieku ballā dabūja, vai cik ilgi šai jomā gavēja. Bet puika vilda sevī izmaiņas. Saulainās dienas nu ir aiz muguras. Priekšā tagad tikai problēmas. Kur gumija, kur iespēja izmantot, izlietot.
kur darbs kārdināt, vilināt, kur izglītība prasmes veidzināt. Maina bērnības sapņus, kosmonauta darbu, savu raķeti, kukaiņu kolekciju, plastilīna armiju. Visu prom, man nevajag ne laika un vajadzības. Uz tādām lietām meitenes tāpat neķers. Par agru esmu spēlē iemests. Mācētu vismaz melot. Jāliek taču priekšā kāds iemests. Citādi nav iespējams dabūt. Mācētu runāt skaisti, ekonomēt. Būtu vieglāk kādu skuķi migā ievilkt, mīlēt, darīt, veikt, ārstēties. Nav mieru un laimes. Tikai sērga nodrāsties. Mēnes gaismā, sienās izšķīgā, mēnes gaismā, es ieju līgā.